Re, viss ēters ir te! Vairāk nekā 100 tūkstoši dzīvokļu īpašnieku visā Latvijā papildus saviem ikmēneša rēķiniem spiest maksāt arī nomas maksu par zemi, uz kuras ēka atrodas. Tas tādēļ, ka šī zeme pieder kādam citam. Turklāt, palielinoties kadastra vērtībai, lielāk kļūst arī nomas maksa. Kam tas kļuvis par biznesu, pētīja Linda Sloka. Dzīvokļu īpašniekiem, kuriem zeme zem ēkas nepieder, situācija strauji pasliktinājās pirms 6 gadiem. Toreiz Satversmes tiesa lēma par labu zemes īpašniekiem atceļot iepriekšējo kārtību. Savukārt likumdevēja lēma, ka turpmāk zemes un dzīvokļu īpašniekiem par zemes nomas maksu ir jāvienojas. Ja to izdarīt nav iespējams, tad nomas maksa sasniedz 6% no zemes kadastrālās vērtības. Lēma dot cieles 45. Iedzīvotājiem, nomas maksa toreiz noteica 4,99% apmērā. Ja visi citi komunālie maksājumi bija, nu viss, kā, cik mēs katrs tērējam, tad par zemes nomu pēkšņi bija vairāk kārtīgs palielinājums. Ja agrāk divi stabu, trīs stabu dzīvoklim bija jāmaksā tur atkarībā no kvadratūras 10-12 latu mēnesī, tad tagad jāmaksā 40 vai 50 latu. Nu. Un kas notiks, kad tagad jau sāksies apkuri? Visticamākās iedzīvotāji toreiz uzskatīja, ka tā brīža apsaimniekotājs Rīgas nama pārvaldnieks ar zemes īpašniekiem nav spējis vienoties par iespējami zemāko cenu. Viņi paši nodibināja biedrību un nomas maksu vairs nemaksāja. Savukārt zemes īpašnieks biedrību iesūdzēja tiesā. Rezultātā parāds par 2 gadiem sasniedz vairāk nekā 30 tūkstošus eiro. Šis piemērs iezīmē cīņu starp divām atšķirīgām pusēm – zemes īpašniekiem, kuri vēlas nopelnīt, un zemes nomniekiem, kas šos centienus visbiežāk uzskata par nepamatotiem. Šis te uzņēmēja darbības veids vislielākos apjomus ir iegūst tajā brīdī, kad ar likumu tika noteikti 6%. Zemes īpašnieku saraksta līderi ir maksāt nespējas administratoru pārvaldīt uzņēmumu. Pilsētas zemes dienests Traverst un zemes īpašnieku ģilde. Uz viņu īpaši mēsošas zemes atrodas vairāk nekā 3,5 tūkstoši dzīvokļu. Tikai pēc viņiem seko fizisku personu apvienību un Rīgas Gribenšiko vecticībnieku draudze. Taču atšķirībā no draudzes, kas zem dzīvokļu mājām saņēmus atjaunojot īpašumtiesības, maksāt nespējas administratori to iegūši mērķtiecīgi. Savukārt nomas maksa ir viņu ienākuma avots. Tā ir investīcija, jo ir garantēta ienākuma no nekustamā īpašuma. Caur iznomēšanu ar likumdošanu noteikti, kad īpašumi tiek pārpirkti. Tieslietu ministrija piedāvājas veidu, kā izbeigt šīs piespiedu nomas attiecības. Proti, dzīvokļu īpašniekiem būs iespēja zemi atpirkt. Šādam lēmumam būs nepieciešams vismaz 51% dzīvokļu īpašnieku atbalsts. Savukārt cena pietuvināta tirgus vērtībai. Proti, daudzdzīvokļu namam, kuru zemes platība nepārsniedz 1000 kvadrātmetrus, izmaksas varētu svārstīties no 200 līdz 800 eiro uz dzīvokli. Savukārt namam, kurā ir tikai 35 līdz 45 dzīvokļi, 1500 līdz 3000 eiro. Šo priekšlikumu atbalsta ne tikai tā izstrādātāji, bet arī ietekmīgāko zemes īpašnieku pārvaldnieks, maksātnespējas administrators Normunds Šlītke. Labāk šausmīgs beigas nekā nebeidzams šausmas. Tādējādi, ja šie noteikumi atpirkšanas izpirkumi vai kādi citi būs pietiekami taisnīgi, tad tiešām tas zemes īpašnieku viedoklis ir tāds, nu, lai tas vienreiz tad beidzās taisnīgi, nekā atgriežās nepārtraukti vai Satversmes tiesā, vai Saeimā, vai ministrijās, vai presē, vai pie tiesību sarga sūdzībām par šo situāciju kā tādu. Likumprojekts šobrīd nonāca Saeimā, taču visticamāk tā pieņemšana nebūs raita. Es viņu vērtēju kā pusfabrikātu, jo viņš atšķirās no tās koncepcijas, par kuru mēs debatējām sākumā. Viena versija ir izbrāķēt šo likumprojektu un atgriezt ministru kabinetam, lai viņi strādā tālāk. Otrs, izmantot to potenciālu, kas tomēr saimais šī jautājumā ir, un mēģināt šo likumprojektu pataisīt tādu sakarīgāku. Tajā pašā laikā Tieslietu ministrijā uzskata, ka kaut arī zemes izpirkšana ir dārga, tā tomēr esot iespēja dzīvokļu īpašniekiem beidzot atbrīvoties no ikmēneša obligātā nomas maksājuma. Tā ir ļoti populāra, teiksim, frāze no dzīvokļu īpašnieku puses, kad
valsts šo te visu ievārīja un valstī par to visu ir pašai arī šīs attiecības ir jāatrisina un būtu pareizi, ja valsts to visu izpirktu. Protams, kad valsts teorētiski šāda iespēja varētu pastāvēt, bet, ja mēs saskaitām, cik tas ir apmēram līdzekļi, ko tas prasītu, tie būtu 250 vai pat vairāk, 200, jo jāskaita, 250 miljoni eiro, tas būtu šīs te zemju tirgus vērtības. Loģiski, kad valsts nevar atrast šādus te līdzekļus, un es nedomāju, kad arī nodokļu maksātāji ir gatavi investēt šādu te naudas līdzekļu šo te zemju izpirkšanas risinājumā. Kādēļ naudu, par kuru zemi izpirkt, būs jāmeklē vien pašiem dzīvokļu īpašniekiem? Tieslietu ministrijas aplēse liecina, ka šo iespēju varētu izmantot apmēram 35% dalītā īpašuma dzīvokļu saimnieki. Īpaši Rīgā šī zeme ir pievilcīgs investīciju objekts. Turklāt tās izpirkšanas gadījumā zemes īpašnieki iegūs prāvus līdzekļus, ja likuma apstiprinās konkrētu formulu, pēc kuras zeme ir jāpārdod.